Animācijas filmu studijā Atom Art klusumu pārtrauc tikai zīmuļi un papīra švīksti. Tieši tā šeit izskatās un izklausās darba Duna. Šobrīd studijā top 4 filmas, starp kurām Edmunda Jansona pilnmetrāža Laimīgie un Zanes Oborenko Kafka Iemīlējies, kas top trauslajā smilšu tehnikā. Un tā ir tikai viena no Latvijas autoru studijām. Pavisam, Latvijas animātori šobrīd strādā pie 8 pilnmetrāžas, nemazāk īsmetrāžas filmām un 2 seriāliem. Tie cipari ir tiešām astronomiski lieli mūsu mazajai nozarei, un šādi panākumi mums nav bijuši dekādēm. Tagad viņas aug kā sēnes, kas ir ļoti veselīgas un vajadzīgas sēnes mūsu sabiedrībai, gan pieaugušajiem, gan bērniem. Šobrīd pārsvarā animātori strādā pie pieaugušo filmām. Arī Tritons studio režisori Raitis un Lauris Ābels. Tas būs dokumentos balstīts stāsts par vilkaču prāvu 17. Gadsimtā – Dieva suns. Un kaut kas tajā animācijā ir ļoti izaicinošs, ka pasaules var būvēt neiedomājams. Un tas ir tas, ko mēs stāstā par vilkačiem gribam darīt un iet ellē, un iet pazemē, un iet tumšos mežos un purvos. Līdz ar to mūsu tās iespējas ir ļoti, ļoti plašas. Filma tiek veidota Latvijas animatoriem neierastā rotoskopijas tehnikā. Tā ir filmēta materiāla apstrāde ar mākslīgo intelektu, bet tas nenozīmē, ka bez animatora un mākslinieka klātbūtnes. Viņa ir pēdējos gadus atgriezusies vispār pasaulē. Viņa tagad ir ASV diezgan populāri, taisījuši arī pilnas filmas tieši ar rotoskopu, jo tad ir atkal tev tie cilvēki tās kustības, acis un visi skatieni ir daudz tā kā laikam saprotamāki, vieglāk uztvert, un arī pati animācija ir kaut kas uzreiz tāds, varbūt tās mazliet jau tiešām nosauksim par kaut kādu šizīgāku, ja? It kā īsts, bet tajā pašā laikā tas ir pilnīgi cita savādāka bilde. Šo filmu autori plāno pabeigt jau nākamgad, bet ierasts, ka vidēji animācijas filma top 4 gadus. Tāpat ceļā pie skatītājiem ir nu jau starptautiski atzītā autora Ginta Zilbaloža filmas Traume, 2 vidas filmu studijas animācijas cikli, Rozes Stiebras 40. Filma Sirds likums un citu autoru darbi. Latvija noceļ lielākās balvas pēdējos gados lielajos animācijas festivālos. Arī īsfilmas, kas retāk tiek pieminētas publiskā telpā, jo tas nav tik ļoti komerciāls projekts, protams, bet īsfilmas ir tās, kas mūs ir padarījušas populārs. Jau pavisam drīz Berlīnē noritēs starptautiskais Eiropas filmu tirgus. Kā ierasts, to pārstāvēs arī Latvija, un kā ierasts, ārvalstu kino profesionāļiem fokusā būs mūsu animatoru projekti. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.